Re, viss ēters ir te! Rīgā nedrīkst dedzināt pērnās lapas, koku zarus un citus bioloģiskos atkritumus. Tomēr, kā novēroja Latvijas televīzija, ne visi to ievēro. Pavasarī viss, kas deg, tas ir jāsadedzina, ne? Diemžēl nē. Jūs nevarat jebkurā vietā jūsu teritorijā vienkārši dedzināt pērnās gada lapas. Dārziņu teritorijā drīkst kurināt savus ugunskurus, kas ir ierobežoti un kas tiek kurināti priekš gaļas cepšanas, priekš barbekju kaut ko tādu, bet nevis priekš atkritumu nodedzināšanas vecu lapu, vecu nokaltušu koku, plastmasas, tas viss ir aizliegts. Jā, cilvēki bieži vien arī šeit, cik mēs pabraukājam pa dārziņiem, viņi nav informēti, ja, ko drīkst un ko nedrīkst tīri kaimiņu būšana, kas ko ir teicis. Bet es varu informēt, ka mucās dedzināt bioloģiskos atkritumus, kas ir vecās lapas, zarus un cita veidas, teiksim, atkritumus ir aizliegts. Kopumā apmēram pusotras stundas laikā dārziņu mikrorajonā pašvaldības policija konstatēja 3 pārkāpējus. Par sadzīvus atkritumu tajā skaitā lapu un koku dedzināšanu draud sots no 70 līdz 700 eiro. Šodien visi pārkāpēji tiks veikā ar mutvārdu brīdinājumu.